Un po' di esevita, bellioti interessanti. Ja, tas ir tiešām liela starpība, jo es esmu pirms tam mēģinājis sevi sešās tīkla mārketinga kompānijās, un tas bija viens, kas mani vienmēr urdīja šī iekšējā tāda dziņa, jo es saprotu to, ka vienkārši strādājot algotu darbu, es nekad dzīvē nenodrošināšu ne sev, ne saviem bērniem normālu nākotni. Es vienkārši būšu šajā pieticīgajā limitā, kur nevarēsim atļauties daudz ko, kur bērniem katru dienu būs jāskaidro, kāpēc mēs nevaram atļauties to un šo, bet visa skaistā, plašā zemeslodes pasaule ir vaļā mums, bet mēs vienkārši nevaram viņu baudīt, jo tas nav mums. Un es nekad nevarēju samierināties ar to. Pat tad, kad man mamma stāstīja, kad man ir labi jāmācās. Ja es dabūšu labu darbu, es saku, un tad es būšu slims pensijnieks un ar ļoti mazu pensiju un ar ļoti mazām iespējām, jo es redzēju to visu savās ģimenēs. Kaut gan es redzēju, ka šie cilvēki ar ļoti labu izglītību, viņi saņem arī pietiekami labu šīs algas, bet tas nav izeja un tas ir tas, kas mani vienmēr urdīja. Un vēl kas bija no variantiem, es atceros, jo mēs jau nedzīvojām visu laiku Latvijā. Mēs ar vīru nodzīvojām gandrīz 7 gadus Latvijā, jo pirms tam mēs pārvārcāmies uz Latviju no UK, no Anglijas. Un kas notiek šeit? Katru reizi pārvācoties uz citu vietu vai veidojot, pērkot īpašumus, pārvācot uz citu vietu, tu saproti, ka šī stabilitāte, viņa arī attiecīgi, viņa mainās. Un paskatoties īpaši pēdējo gadu, mēs piekritīsim pēdējos 2, 3 gadus, par ko runāja arī Kristīne un Diāna un citas meitenes, kad šī ekonomiskā, politiskā situācija, viņa nekad nebūs stabila. Un mums ar to ir, mums tas, mums to ir jāapzinās. Un es atceros, tā, ka mēs pārvērtām no UK, un man bija korporatīvo finansu darbs, Latvijas viņa nevarēja darīt, vīrs varēja savu darbu paņemt līdzi. Tad priekšnieks noskaidroja, ka viņam ir 10 reizes lielāka alga kā Latvijā, un kāpēc viņam ir jāmaksā angļu alga, ja var Latvijas algu. Un tad viņš pazaudēja arī to darbu, un es vienmēr sapratu, ka dzīvē vienmēr mums ir šīs turbulences. Un šīs turbulences, paldies Dievam, viņas iedod mums citas iespējas dzīvē. Un tad mēs pārkvalificējāmies par angļu skolotājiem un mācījām ķīniešiem darbus. Un saņēmām labi, man bija labs ienākums, 2,5 tūkstoši mēnesī, bet pirms koraļa tieši, bet es sapratu, ko, kad vienreiz es jūtu, kad pat ar šo daudzumas pieņemamo 2,5 tūkstoši Latvijas mērogam ienākumu, es vairs nezinu, neredzu bērnus, es nezinu, kāds laiks ārā, es izgāju pēkšņi ieraudzīju, ka ir lapas jau zaļas, bet es tikko biju angļu stundās, bija sniegs vēl ārā. Un vēl kas notika, tajā brīdī arī pēc šiem 2 gadiem ķīniešiem pamainījās likumdošana, un mēs vairs nevarējām strādāt kā pedagogi online. Un es tā atkal sēžu, un tā turbulence bija non-stopā. Un tu sēdi un domās, vīram, toreiz es atceros, es teicu, man vajag kaut ko, kas veido pasīvu ienākumu. Es saprotu, ka to var lēnām izveidot arī ar īpašumiem. Bet tas ir diezgan garš ceļš, ja tev nav šī bāzes, ja tev nav šī bāzes ieguldījuma. Un šeit tieši tajā brīdī, kad mēs šo gadu sēžam un mokamies, un es aizgāju strādāt uz Latvijas skolu, un tad sāka šī pandēmija, un šī skola man izmet ārā, jo es atkal turbulenci, jo es izvēlējos nevakcinēties. Un tad, kad man saslima bērns, mēs nonācām līdz šim korolim atkal, kā daudzi saka, caur veselību. Un šis ir, kas ir primārais arī. Ja mums nav veselība, mums nekas cits nepriecē dzīvi. Tas ir viens. Šī kompānija tev iedod tādu bāzi veselībai. Un es nemaņot padaloties aiz sajūsmu sociālos tīklos, man parādījās pirmie klienti. Un pēkšņi vienkārši pērkot tos pašus produktus, ko mēs aptiekā pērkam visu, es pēkšņi saprotu, ka šeit ir kaut kāds bonus tev atpakaļ, aptiekā man neviens atpakaļ nedēļ bonusu. Un klausoties vairāk šos cilvēku stāstus un šos pasākumus, kurus pirmoreiz aizbraucu, tas bija tieši 3 gadus atpakaļ, es aizbraucu uz pirmo biznesa pasākumu. Evita toreiz bija diezgan zemā rangā, nu kā zemā, pietiekoši labā rangā,
Es cilvēki noteikti jauni klausīsies šos rangus, nesaprot smaragda direktors, un es uz viņiem skatījos ar tādu, wow, kā vispār to var dabūt gatavu. Bet vienīgais, kas man toreiz atnāca vaļā, tas ir tas pasīvais ienākums, ko tu esi meklējusi. Jo visi šie darbi, visi šīs turbulences, visi šīs politiskās, ekonomiskās situācijas, un, protams, arī pārbraukšana uz no valsts uz valsti, jo mums patīk būt aktīviem, man patīk bērniem parādīt pasauli. Mēs padzīvojām UK, mēs dabūjām valodas un kultūras un visas iemeņas. Mēs aizbraucām uz Latviju, viņi dabūja Latvijas kultūras iemeņas, valodas, visu. Mēs braucam tālāk, mēs gribu viņiem parādīt šo plašies iespējas. To, ko mani vecāki varbūt nevarēja parādīt man. Un tad, ieraugot, satiekot šo Koroļu klubu, es teikšu, ieraudzīju, ka wow! Neatkarīgi pat no politiskās, no ekonomiskās situācijas. Šī iespēja dažādās valstīs, kur tu vari vienkārši atrast, protams, ir jāstrādā, protams, ir jāliek ārā, protams, ir jāmeklē, protams, ir cilvēki jāuzrunā. Bet tur jau ir tas foršākais, kad es nesēžu, kas man vēl patika Koraļos, kad es nesēžu un es nedaru 40 gadus, vienu standarta operācijas darbu, viena operācija, bum, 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 jo es pēc savas dabas, es nekad nevarēju nostrādāt vienu darbu ilgāk par maksimums 5 gadiem. Jūs domājat, ārā, cik garlaicīga dzīve, cik traki garlaicīga, nabadzīga dzīve. Tu strādā 40 gadus to nabaga darbu ar mazu algu, un tu aptopies slims, nelaimīgs un ar maziņu, maziņu pensiju. Un es vienmēr iekšā, man bija tāds, es negribu cerēt uz to pensiju, es pat necerēšu uz to valsts atbalstu. Es nesēdēšu un to nedarīšu. Un labums ir tas, ka Koroļu klubā es satiku tādus pašus trakos, kuri patiesībā arī uz šo. Viņi nesēž un necer un negaida valsts atbalstu, bet viņi paši realizē, veido savu realitāti. Un visas šīs politiskās, ekonomiskās nomaiņas, viņas vienkārši es redzu, cik stabīla ir šī kompānija, viņa ir 23 jau 4 gadi, cik stabīli, pat tā, ka bija pandēmijas un šis Ukrainas karš, kompānija katru mēnesi pulkstentiņā izmaksā šos bonusus. Un kā Evita teica, man nav jāskrien pa pasauli ar burkām, jāpiedāvā cilvēkiem vai mēģināt viņiem nosūtīt. Es vienkārši iedodu viņiem informāciju, viņi paņem manas referālos linkus reģistrējās un tādā veidā veidojas mans tīklus un apgrozījums, jebkurā pasaules vietā patiesībā. Un tagad aizbraucot arī uz Spāniju, pirmais, ko man prasīja ļoti daudz cilvēku Latvijā, bet kā tad ar darbu? Jā, pirmais, kas uztrauc cilvēkus, jo jau nav darbs, nav ienākums. Ja nav ienākums, kā tu maksāsi rēķinus, kā tu pabarosi bērnus, kā tu uzcelsi, ko tu tur gribi citā valstī, tas ir pirmā, kāpēc daudzus cilvēkus attur vispār šī ceļošana un virzīšanās par dažādām citām vietām. Es teicu, man nav problēma, man ir šis mans Koroļu klubs, kur paņemot vienkārši savu telefonu un kompjūteru un atrodot jebkurā pasaules kaktā Wi-Fi, pat man savs nav, bet tur, kur es pašlaik uz doto brīdi 2 mēnešus īrēju, tur ir Wi-Fi iekļauts, es varu šo darīt, es varu konsultēt cilvēkus. Un ziniet, kas vēl bija foršākais? Es pamanīju, ka šajā 2 gadu laikā mēs vienreiz, man liekas, saslimām ģimeni ar Covidu, viegli izslimojām, bet man arī bija mamma jāpieskata, un tur bija, zināmas, veselības grūtības. Bet ziniet, kas bija forši šajā pārbraukšanas procesā un pārcelšanās, jo tev ir jāmeklē īpašums. Tu pērci īpašumu, pieņemsim, tev viņš ir jāiekārto. Tev ir ļoti daudz procesu saistīti ar šo pakošanos pārbraukšanu. Mēs veselu nedēļu braucām pāri visai šai Eiropai. Bet ziniet, kas bija vienkārši fantastiski, es apzinos, kad pateicoties jau šim darbam un pateicoties šim komandas, pat ne manam vienas pašas darbam, man ir backgrounds ar fantastiskiem cilvēkiem, kuri attīstījušies jau ir.
Un man nav viņa jābaksta katru dienu, viņi paši jau veido ceļu savu. Un pat ja esmu kaut kur transferā procesā, pieņemsim to dienu vai to pusdienu, vai es neesmu viņiem uz sitienu atbildējusi komentāros kaut ko, tad es zinu, ka kāds cits atbildēs, palīdzēs, pabalstīs. Un tas bija tas labākais, kad šeit ir šī konstantā stabilitāte. Ja mēs esam šeit, ja mēs veidojam šo savu lietu, ja mēs ieguldam šos cilvēkus, un vēl, kas man patika, šī darbs ar pievienoto vērtību. Pirmkārt, tu visu laiku attīsties pats. Tev nav garlaicīgi, bet tu arī attīsties. Tu attīsties kā personība. Es redzu savā komandā šīs meitenes, vienkārši fantastiski talentīgus cilvēkus. Tu paskaties gadu divus atpakaļ, tu nepazīsti šos cilvēkus vairs, jo viņiem ir cits sejas skats, citas mērķtiecīgas acis, mēs izskatāmies jaunākas, enerģiskākas, skaistākas, mēs vienkārši, saprotiet, tik fantastiska iespēja, es tiešām pateicīgi visumam Dievam, ka viņš mums šo atsūtīja, bet šo bija jāsadzird, caur to bērna slimību, caur šiem visiem pārmaiņām. Caur šīm dzīves turbulencēm, viņa atnāca līdz mums. Un ir tik daudz šie plusiņi, kur mēs ar vīru sēdējām, un es teicu, bet man vajag šo pasīvo ienākumu, jo es saprotu, ja es saslimstu vai noplīstu vai kaut kur aizbraucu, un es nedaru šo darbu, tas attiecas arī uz jebkuriem pedagogiem, uz skaistumkopšanas, uz frizūras. Ja tavas rokas vairs nespēs darīt to vai mute, kā man ir pedagoga mute, ja? Tas nozīmē, ka tiklīdz es nevedu šīs stundas, tad mans ienākums pēkšņi un viņš ir šitāds. Bet šeit es savukārt uzbūvējot šo komandu, ja, virzot šos cilvēkus un palīdzot viņiem attīstīties, viņa auga attīstās, un es saprotu, ka ne tikai manas rokas, bet mēs jau kā komanda, mēs jau tā kā astoņu kājas, tāds oktapus, jau aiziet, saprotiet. Mums ir šī dubultā jauda, šī triple, šī trīskāršā, pieckāršā jauda, ka tu vairs neesi viens pats, un tu nebūvē šo viens pats. Tev vienmēr ir kāds blakus, tev vienmēr ir kāds priekšā un aizmugurē, tev vienmēr ir kāds, kas atbalstīs, kas ir visi šie fantastiskie cilvēki mūsu taisni komandā, tāpēc mēs arī šai komandā tik strauji un tik forši arī augam. Un ir, protams, šis izaugsmes un transformācijas ceļš, bet patiesībā viss šis, ja, veselība, darbs ar pievienoto vērtību, nepārtraukta attīstība, ka tu neesi iaudzi sūnā tāds iesēdējs, iesūnojis, večuks vai vecenīte 40 gadus vienā pozīcijā darba. Tas ir briesmīgi, man tas vienmēr bija biedējoši. Un tad ir šī stabilitāte ekonomiskā, politiskā, ekonomiskā situācija, viņa neietekmē. Jo cilvēkus vienmēr interesēs veselība, un viņi vienmēr gribēs iemācīties šo veselību. Un, protams, arī nauda, un tad šie ceļojumi. Un nobeigumā es atceros, ka mēs novembrī bijām Budapeštā, es zināju, ka ir ļoti liels iespējas šai kompānijai. Es jau to redzēju daudzos pasākumos, bet aizbraucot novembrī uz šo Budapeštu, es vienkārši baudīju šīs valodas. Tur bija tik daudz Eiropas valodas. Un saprotiet, ka tur pilns katliņš ar simtiem tev cilvēku zālē. Un visi runā visādās valodās. Un es sēžu un domāju, re, kur ir līga. Re, kur ir tavs pasīvais ienākums, tavas iespējas. Tava lielā komanda un tie lielie sapņi. Un ja mēs uzdrīkstēsimies, mums būs. Viss ir mūsu galvā un mūsu sirdī. Ja mēs sev atļausim, mums būs. Un nākamais pasākums ir arī Rimini. Jā, mums tagad būs aprīlī. Noteikti aicinu uzdrošināties un aizbraukt. Rimini aprīlī mums būs Itālijā, siltajā piekrastē. Atkal viens fantastisks, multikulturāls, starpnacionāls, Korola klub, tāds jau lielais Eiropas pasākums. Paldies!